Reidos uz viesu mājām un citām publiskām vietām pierobežā valsts policija dodas regulāri. Viņi pārbauda uzņēmēju līgumus ar televīzijas pakalpojumu sniedzējiem, gan vērtē pieejamo televīzijas kanālu klāstu. No te Ukraiņu kanāli un principai nekādu vairāki nav. Viesu mājas Arkādija saimniece Marija Petaško par aizliegto TV kanālu sarakstu ir informēta, vairāk raizējas par signāla kvalitāti. Latvijas televīzijas kanālus viņa un viesi var skatīties tikai internetā. Nams atrodas pierobežas joslā Daugavas krastā netālu no Latvijas-Baltkrievijas robežas. Mēs esam tāda ieplakā, un tur saigāja mums cilvēki ar lielu tādu antenu un saka, nav tā signāla, jo mums kaut kur... Tie kalniņi, tur tā upe, nav. Jo tomēr mēs te esam pierobežā, mums arī tā kaut kā gribas vairāk kaut ko dzirdēt par to, kas te mums notiek. Savukārt blakus policijas iecirknim Krāslavā ir kafejnīca. Arī šeit pārkāpumus valsts policija nekonstatē. Taču saimniekiem aizrāda par apšaubāmu aplikāciju. Tā gan nedarbojas, iespējams to televīzorā instalējas ražotājs. Biežāk nelegālas televīzijas skatīšanos, policisti konstatē veicot citus dienesta pienākumus. Ir gadījumi, kad arī paši iedzīvotāji sniedz ziņas. Tā ir pašā laikā arī mēs ir privātās personas apsekojam dažreiz, kas ir tuvāk pierobežām. Kolēģi tiešām konstatē pārkāpumus un cilvēki skatās to televīziju. Bet kā sakot, publiskās, sabiedriskās vietās uz doto brīdi tas netiek konstatēts. Nu pat Augšdaugavas novada Nīcgalē aizdomās par nelikumīgas televīzijas nodrošināšanu veiktas arī kratīšanas. Uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 208. Panta par aizliegto uzņēmējdarbību. Iedzīvotājiem nelicencēti par maksu sniegti televīzijas pakalpojumi. Tu 75. Gada dzimis vīrietis nodarbojas ar nelikumīgo televīzijas izplatīšanu un tādā veidā nodrošinājas 181 klientu ar nelikumīgo televīziju. Pārkāpumiem draud krimināla atbildība un brīvības atņemšana uz laiku līdz 3 gadiem. Personām, kuras izmanto nelikumīgo televīziju, administratīvais sots var būt pat līdz 700 eiro liels. Valsts policija reidos arī atgādina, ka šobrīd aizliegti visi Krievijas federācijas propagandas kanāli. Mums jāpieņem, kas ir ka valsts politika un jāatsakas no kaut kā. Nu, varbūt, ka jācīt, ka tur seriālus skatījās, tur vēl kaut ko, tur vai no muzikālus raidējumus. Nu, kas ir ka varēja iztikt bez tā. Valsts policija informē, ka salīdzinājumā ar iepriekšējo atskaites periodu pagājušajā gadā līdz aprīļa vidum administratīvo pārkāpumu skaits šajā nozarē samazinās, taču gada beigās situācija var arī mainīties. Ausmas Prukta Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.